Re, viss ēters ir te! Nedēļas nogale jau te ir klāt, kā ierasts arī gaidāmi dažādi pasākumi, un šo svētdienu notiks abolsvētki. Tu jau jūti? Jūti. Es arī jūtu. Jūs arī jutīsiet, vismaz caur kameru. Redzēsiet. Agenskalna tirgu pulcēsies ābolu audzētāji no visas Latvijas, bet šorīt uz sarunu mums pievienojas Dobeles dārzkopības institūta direktore Inese Ebele. Labrīt! Labrīt! Paldies par tik smaržīgu šeit fonu mums sarunai. Protams, kas tā pa šķirni? Tur ir daudz šķirnes, visgaršīgākās un vislabākās. Nosauciet kādu. Mūsu krājumos ir vairāk kā 1000 dažādas šķirnes, un selekcijā tiek izmantotas pat 3000 un 4000 dažādu ābolu veidi. Bet šodien ciemos ir atnākuši, kad mūsu jaunās šķirnes Daci un Gita, kas ir garšīgas, kas ir ziemcietīgas un arī slimību izturīgas, un kurām ir viegli rūpēties. Un ir arī ārzemju viesi, rubīns, kas ir sārti, garš, skaisti, un klasika Antonovka, un arī Ničneri Zemeņu, kas ir viena no Latvijā senākajām ābolu šķirnēm, 18. Gadsimtā jau tapusi. Jūs teicāt Dace un Gita, jaunās šķirnes, bet kā tiek izvēlēti vārdi? O, tas ir īpašs process. Šķirne top vairāk kā 20 gadus. Šobrīd gan ar ģenētikas metodēm un ar dažādām tehnoloģijām to laiku ir iespējams saīsināt, līdz 15 gadiem varbūt tās. Bet nu, tomēr tas ir kā selekcionāram bērns. Līdz ar to šķirnes vārds tiek parasti izvēlēts kādam nozīmīgam cilvēkam vai augļkopības nozarē vai gluži personīgi. Bet mums ir arī kolonābeles skaistas, un tur ir vesela sērija, kas ir veltīta putvējiņiem, Uldis, Baiba, Zane, vai atkal skroderdienām, kas ir dekoratīvās ābeles, kārlēns, sarkans, sarkanlapu un dažādas. Vai šogad kādam selekcionāram bija šis 15. 20. Gads, respektīvi, kad ir šī šķirne jau selekcionēta un ka mums ir tās jaunās? Jā, mēs katru gadu kādas šķirnes pāris laižam tautās uz reģistrāciju, un tur ir tādi īpaši testi, kas ir jāaiziet, lai pārliecinātos, ka pasaulē tiešām tas ir kaut kas ļoti unikāls. Un kas ir šie testi? Jā, jūs iedomājies, kā tad var atšķirt? Nu labi, es atšķiru salds ābols, skāps ābols, ciets, mīksts. Nu, ar to arī mana garšo vai negaršo, ar to mana saprašana beidzās. Nu, tiem āboliem tie raksturi, kā es saku, ir vairāk kā cilvēku raksturi. Tur ir milzuma daudz garšu nianses, krāsu nianses un dažādas citas īpašības. Un pie tam viņas atšķirās arī no gada no gada. Bet nu, ir kaut kāda tāda dzīsliņa, kam ir jāpaliek nemainīgai, lai mēs pateiktu, ka tā ir tāda īpaša un unikāla šķirne, un tas tad tiek testēts un vērots ar ļoti dažādām metodēm, gan ģenētiskām, gan gluži tādā novērojuma veidā vairākus gadus. Es ar citu, vai šis bija tāds ābolēm labs gads aizvadītā vasara? Kaut kurā vietā, kā vienmēr, bet ir Latvijā, ja mēs skatāmies kopumā, tad šobrīd augļu glabātavs pildās ar smaržīgiem, sulīgiem un ļoti krāsainiem, garšīgiem āboliem. Tā kā ābolis noteikti būs, es ceram, ka mieloties līdz pašam pavasarim. Nu, redzēsim, tad šo svētdienu pulcēsies ābolu audzētāji no visas Latvijas Agenskalna tirgu. Cik tad daudz audzētāji, cik daudz šķirnes, tu redzēsim, un varēs arī pagaršot? Mūsu institūts piedāvās iepazīties ar vairāk kā 60 šķirnēm ābolu izstādē, un daudz ir audzētāji, kas būs vairāk, viņi arī piedāvās iegādāties šīs šķirnes arī mūsu stendā. Nu, un, jā, es domāju, ka tā būs tāda lieliska iespēja iepazīt arī, ko no āboliem var radīt. No āboliem var radīt, mēs zinām, brīnišķīgus bieziņus bērniem, teiksim, no āboliem var radīt saldējumu, no āboliem var radīt ābolu makronus, piemēram. Un tas viss ir tas, kas ļauj mums ilgāk saglabāt tās augļu īpašības, un to tur, es domāju, varēs un ne to vien nogaršot un piedzīvot un iepazīt. Jūs mīļākā šķirne, starp citu? Lienīte. Tas ir garšas dēļ? Garšas dēļ, jā. Viena no jaunajām šķirnēm. Jā. Bet jāsaka, tiešām tā krāsainība un dažādība ir ļoti plaša. Līdz ar to gadu no gada tur ir grūti tāpat kā ar smaržām izvēlēties katru gadu kāds cits mīļais. Jūs minējāt ābolu saldējumu, ābolu makaronus. Nu, šobrīd kāds domā, dārzā viņam daudz ābolu palikuši, un negrib laist vējā to visu.
ko pagatavot jau šodien, ja ir palikuši pāri mājās kādu ābolu? Nu, man šķiet, Latvijā cilvēki ļoti mīl ābolu sulu gatavošanu, kas ir tāda vislatvijas akcija un ļoti ērta un arī garda un plaši izmantojama. Es domāju, ka tas ir tas tāds vispieejamākais un vienkāršākais veids, bet, nu, man liekas, ir ābolu kūku laiks un dažādu ābolu līvārību laiks. Ābolu strūdeli. Nu, strūdeles, jā. Un tad mēs par to ābolu strūdeli, jā, šorīt. Nu, ko, tiešām paldies par šo garšīgo ieskatu ābolu pasaulē, un lai tad izdodas šajā svētdienā arī ābolu svētki. Es apcīt, pirmo reizi notiek? Nē. Nē, vispār ābolu svētki ir tradīcija arī par Latviju, bet Āgenskalna tirgū mēs būsim šādā sastāvā.